Sveicināti! Atkal kā katru nedēļu tiekamies mediju dienas kārtības studijā un esmu aicinājusi šoreiz ar mani kopā dalīties savās pārdomās novērojumos savus kolēģus. Proti, no Latvijas avīzes ir atnācis Ķirts Virbulis, sveiki Ķirt! Labdien! Un ir arī atnākusi Elīna Krūskupa, kas ir sabiedrisko attiecību maģistrs. Labdien! Sveiki, Elīna! Nu lūk, tātad, par ko runāsim? Tas, ko nevar nepieminēt, un, protams, tas ir arī šīs nedēļas tādā, nu, jāsaka, sākā odziņā notikumos, tas ir vakar Saimā izskanējusī frāze no ZZS puses, tātad no Augusta Brīmaņa puses, ka koalīcijā esot iestājusies, un tad ir jautājums, kas pauze, plaisa, domstarpības, un kā mēs visi zinām, tātad šo frāzi ir aizsījis, No ZZS tāds neapmierinātība par to, ka pārējā koalīcijas partneri grib atklāt balsojumu par valsts prezidentu. Kolēģi, sākuši varbūt ar tevi, Ģirt, kā tev šķiet? Nu, atklāti vai aizklāti par prezidentu ir jābalso, manuprāt, tur nav tāda liela strīdus akmeņa. Kā tev šķiet, kāpēc tomēr ZZS saka, ka viņiem ir principiāli balsot aizklāti? Nu, viņiem ir tur argumenti par to, ka aizklātība it kā palīdzot deputātam būt neatkarīgākajam, brīvākam savā izvēlē un tam līdzīgi. Nu, lai kāds vērtēs pats, teiksim, šiem argumentiem īpaši neticu, mēs visi atceramies redzēti gadījumi, ka deputāti arī aizklātajos balsojumos pēc tam skriena un atrādīt frakcijas vadītājiem telefonos nofotografēts, ka atķeksāts ir pareizies, tā ka tā neatkarība aizklātajā balsojumā ir stipri nosacīta. Kas attiecās uz domstarpībām koalīcijā, domāju, ka tur nekas briesmīgs nebūs. Tas no vienas puses ir, protams, koalīcijas līguma pārkāpums virzīt priekšlikumu, kuru neatbalsta kāds no koalīcijas partneriem. Bet tai pašā laikā es domāju, ka ZZS par to lielu brēku necels, jo šis priekšlikums vienkārši nav reāls. Tu domā, kurš atklāts ir pāriešanu uz atklāto prezidentu. Vienkārši šobrīd tas nav reāli pie pašreizējā Saeimas sasaukuma. Līdz ar to nekas tur nemainīsies un ZZS par to tādēļ arī visticamāk koalīcija īpaši netircinās. Tas, kas notiek, drīzāk ir šobrīd Nacionālās apvienības tāda pozicionēšanās, jo viņi janvāra sākumā nokļuva ļoti muļķīgā situācijā, kad nobalsoja pretlīdzīgu priekšlikumu, kuru bija izvirzījusi reģiona apvienība, un tagad viņi cenšas tā, ka savu vēlētāju acīs laboties un izvirzīt līdzīgu priekšlikumu. Tas arī viss palielā. Nu jā, bet mēs arī droši vien, kā jau mediji pieminēsim, ka nu, ir tomēr nedaudz dīvaini vai aizdomīgi tas, ka ZZS regulāri tiek saukts par zelta kārtas turētāju, un tieši arī starp citu valsts prezidenta vēlēšanu sakarā, jo ZZS vienmēr ir bijis tas spēks, kurš ar mazu piepūli un ar mazām investīcijām spēj mainīt liels procesus. Proti, to arī neviens no politiķiem nekad nav slēpis. Brīdī, kad divi lielie spēki mačojās, un parastā ir vienotība, un tad jāskatās, kurš tad otrs, tad tie mazākie koalīcijas partneri vai varbūt arī opozīcijas partneri, viņi pat ar dažu deputātu balsīm spēja ietekmēt būtisks procesus, proti prezidenta ievēlēšanu. Un tad ir jautājums, kā tad tie daži tiek pierunāti? Tur ir bijuši dažādas versijas, sākot no tādas klājas piekuļošanas un beidzot ar tādu partijas disciplīnu, un tas ir tas, ko Ģirt saka, ka frakcijas vadītājs saka, tu tagad jānaizēj uz būdiņu, nobalso pareizi, un tad atnes man lūdzu, un tad ir stāsti tikai ar sarkano pildspalvu, un tad mēs zinām, cik deputāti no mūsu frakcijas ir balsojuši par Jāni Bērziņu, vai arī jānobildē ar fotoaparātu, tad ar telefonu. Kā tev šķiet, Elīna, kaislības lielas, likmes augstas, vai tiešām, kā saka Ģirt, šobrīd ne politiski, ne varbūt arī, es nezinu, idejiski nav nepieciešams par to runāt, jo, nu, principā, man liekas, tehniska lieta. Es domāju, ka par to ir vērts runāt. Es gan piekritīšu, ka kolēģim, ka nez vai pie esošā sasaukuma ir iespējams izmaiņas satversmē, bet tas arī, kas tiek pasniegts vairāk, vēršot šo te uzsvaru uz satversmes izmaiņām, manuprāt, nav īstais akcents, jo jārunā ir par to, ka Saeima pārstāv tautu, un tā nav uzņēmums, un tā nav jāpārstāv nec savu atsevišķo partiju priekšsēdētāju intereses, nec savējās, un Saeima nav uzņēmums, kurš konkurē ar kādu citu. Viņam ir jāpārstāv tautas viedoklis, līdz ar to, esot iebalsotam, deputātam ir jābūt skaidram, ko vēlas tā vēlētājs, un attiecīgi, ja viņam nav skaidrs, viņam ir jāiet un jārunā. Un tādējādi es, nu, ņemot, atsaucoties uz demokrātijas pamatprincipu
un to, ka demokrātijā jābūt caurspīdīgumam un viedokļu dažādībai, tas būtu tikai normāli, ka prezidents valsts tiktu ievēlēts atklātā balsojumā. Un Latvijā mums arī citas amatpersonas tiek ievēlētas atklāti, tā skaitā premjers, centrālās bankas prezidents, centrālās vēlēšana komisijas priekšsēdētājs un daudz citas. Un šī ir vienīga amatpersona, kas tiek netiek ievēlēta atklāti. Jā, bet starp citu ļoti interesants aspekts, kam tu pieskāries, tātad Saeimas deputāts ir tautas kalps, un viņam teorētiski tavuprāt būtu jābalso par tātad sava vēlētāja interesēm, proti, nu, ja tas ir kreisais flangs, tad iespējams Ušakovs, ja tas ir ZZS, tad par Lembergu, nu, piemēram, ja. Bet tad ir jautājums tāds, es esmu runājusi ar ZZS to starp līderiem jautājot, nu, bet tad tiešām, ja būs atklāts balsojums, redzēsim, ka jūs pārstāvat tiešām savu elektorātu interesi. Un tad ir seko atbilde, bet tautai šī gadījumā nav izšķirīgas nozīmes, tāpēc, ka, ja mēs paskatāmies tagad uz reitingiem, pirmais Lembergs, otrais Ušakovs, trešais Sudraba, manuprāt, ja. Nu, tad ir jābūt vienam no viņiem. Un nekādai politiskai diskusija un tirgumu tur nav vispār vietas, jo tauta grib šos. Kā tev šķiet, ir? Tad ir jāņem šādi reitingi un vienkārši jābalso par pirmajiem trim? Nu, principā pirmais ir, bet patiesībā tāds variants, jā, interesants, ka cik lielā mērā tad būtu jāņem vērā šis te tautas viedoklis arī Saeimai izdarot savu izvēli. Nu, jo tu jau zini, tur parasti parādās vispār, tiek izvilkts no cepura zaķis, un tu ieraugi Andri Bērziņu, kaut vai atcerēsimies, vai to pašu Valdi Zatleri. Nu, kurš Latvijas sabiedrībā toreiz zināja, kas ir Valdi Zatleris? Nu, par kādu reitingu vai tautas ideju un atbalstu mēs varam runāt? Nu, kā tev šķiet, tad tirgošanās politiska, jeb tomēr sabiedrības vēlme? Tas, kas, manuprāt, ir zināms pozitīvas iezīmes, ka vismaz ir sākušās runas par to, un tagad arī ir izveidota pat speciāla darba grupa prezidenta prasību izvērtēšanai, kas Saeimā darbosies, un tas, ka varētu būt kaut kāda politiska, cerams, kā atklāta diskusija jau labu laiku par kandidatūrām pirms šīta balsojuma, un tad nebūs tā, ka pēdējā brīdī no cepures tiek izvilkts kāds nekam nezinām. Jā. Nu, tur arī, starp citu, Elīna, kā tev šķiet, kā jau Ģirds piemin pareizi, tātad ir izveidota tāda grupa komisija, kas tagad spriedīs kādām kvalitātēm, kādām prasībām. Vai, piemēram, pielaida valsts noslēpumam vai vecums vai izglītība. Tur, starp citu, iet arī runa par izglītību, ka cilvēks bez augstākās un varbūt, es nezinu, tur bakalaurs nedara un tikai maģistrs dara. Kā tev šķiet, vai ir kaut kāda kritērija, kas tev, kā Latvijas pilsonim, piemēram, ir būtiski, lai valsts prezidents atbilstu, nezinu, jaunāks par 50 gadiem nevar būt, pēc ka nevar? Jā, nu, es domāju, kritērijus var uzstādīt, bet svarīgi jau, lai šis cilvēks ir spējīgs analizēt informāciju, lielus informācijas apjomus, orientēties tajā, lai, teiksim, viņš būtu pierādījis sev. Tas varbūt nav tik būtiski kādā nozarē vai, teiksim, akadēmiskajā sektorā vai privātajā sektorā kā veiksmīgi profesionāli un veiksmīgi risinot dažādus izaicinājumus tajā darbības sfērā, kurā viņš ir, teiksim, zināms. Un es nedomāju, ka tie 50 gadi būtu kaut kāds tāds noteicošais slieksnis, jo teiksim, nu arī, es nezinu, es pieņemu, ka arī 30, 40 gados cilvēks, nu varbūt, teiksim, sākot no 40, ir ļoti spējīgs risināt dažādas kompleksas situācijas, un, teiksim, ejot uz 70, 80 gadiem šī spēja viņam jau samazinās. Tā kā es piekrītu, ka ir jābūt kritērijiem, bet, nu, nezvai vecums un izglītība būs tie noteicošie. Nu. Starp citu kolēģi angļu valoda. Ja mēs paskatāmies uz pieredzi, mēs redzam, ka tur ir bijuši dažādi interesanti momenti. Angļu valoda, varbūt kritērijs ir jāzina, vismaz tur levels ABC, un tad ir jautājums, cik labi jāzina. Nu, es varu aiziet zināmā farsā ar šiem te kritēriju izvēli. Tas ir principā pietiekam ar to, kas ir noteikti satversnēm, parī kā valodas zināšanas un izglītība. Tas ir vienkārši pašsaprotamas lietas, ko attiecīgi tad tiekoties ar tiem kandidātiem, viņus vērtējot, var noskaidrot. Pielaida valsts noslēpumā, un tas ir baigi mistiskā lieta, jo principā izvērtēt pielaidi, tas, nu, principā, ja būtu šāda prasība, ka par prezidentu drīz kandidēt tikai cilvēki ar pielaidu valsts noslēpumā, tas nozīmē, ka uz to varētu kandidēt tikai ļoti šauras amatpersonu lokas, kuriem šī pielaida jau ir piešķirta, jo izvērtēt katru kandidātu pirms vēlēšanām nav iespējams. Jā, taisnība, taisnība.
Nu jā, redziet, es domāju, ka šī tēma, tātad pirmkārt atklātie balsojumi, otrām kārtām arī tautas vēlētas prezidents, viņi būs aktuāli, un tātad līdz mājam, kad Saime dodas pie urnām un vēl valsts prezidenti, viņi būs aktuāli, un tur parādīsies aizvien jauni argumenti. Sekosim, interesēsimies, visticamāk no šīs tēmas neizvairīsimies. Otra lieta, ar ko es gribēju noteikti padalīties un pavaicāt kolēģu viedokli, ir... Nu, teikšu tā, es viņus esmu apsaukusi par Latgales separātistiem, bet ideja ir daudz sarežģītāka, proti pēdējās nedēļās ir sākusi šī virmo tādi nu, diezgan nepatīkami signāli gaisā, tātad šis te simbols Latgale kā neatkarīga autonomija vai pat drīzākā Krievijas sastāvdaļa, drošības policija ir sākusi pārbaudu, tātad kas ir taisījis šos te Latgales simbolus, kas ir runājis par Latgales citu status nekā vienkārši Latvijas novads. Ģirt, kā tev šķiet? Nu, bija taču arī laiks, kad Ukrainas kontekstā nu, neviens vispār iedomāties nevarēja kaut ko, ka kādu daļu teikt ņem atdalās, bet nu, mēs redzam, kas notiek Donbasā. Vai Latgales kontekstā tas ir tāds apzināti uzpūsts un no austrumiem nākošs temats, ja tiešām tur ir šādas noskaņas un mums ar to ir jārēķinās? Es pirms netiek Ukrainas kontekstā to nevarēja manīt, tur patiesībā tās domstarpības brieda jau ilgi un patiesībā gadu desmitiem un pat simtiem tur ir bijušas ļoti nopietnas ideoloģiskas atšķirības ar pastarbiem un rietumiem. Tā kā to, ka tas var novest pie pilsoņu karu un kaut kādas šķelšanās un separātismu, ko noteikti izmantos Krievija, to varēja prognozēt. Kas attiecās uz Latviju un Latgali, mums par laimi tā situācija nav tik ļauna un arī mūsu lasītāji Latgalē un tie latgalieši, kas zvana mums uz redakciju, viņi ir sašutuši un par šādu gadījumu un tam konkrētajam provokācijai internetā. Nu, pozitīvais šajā, patiesībā divi pozitīvi aspekti no visu šīs lietas. Pirmkārt, viņai bija, nemaldos, kaut kādi uz to brīdi, kad mēs pastījāmies, kad jau ažiotāši bija sacēlusies, bija kāds 150 laiki tam Latgales kartai, kur Latgale ir tā kā atsevišķi atzīmēta un tā, kas ir, nu, Facebookam maz, bilder kaķīti būtu droši vien savāk, es daudz vairāk jūs atlaik. Un otra pozitīvā lieta ir tas, ka šādā veidā izgaismojas iespējams Latvijai nelojāli bīstam cilvēku un viņi paši sevi parāda nostādu drošības policijas atslokā, kas, cik es zinu, šim te notikumam ļoti rūpīgi seko. Un tā. Un es arī nedomāju, ka šis te notikums ar Latgales karodziņu un kārti, ka tas būtu kaut kāds huligānisms vai joks, kā iespējams to varētu mēģināt norakstīt. Jo varbūt pamanījāt identiski un gandrīz vienlaicīgi šādi pašas Facebook profili ir parādījušies arī apgabalam Lietuvā, Narvas apgabalam Igaunijā, Narvas tautas republika vai kaut kas tam līdzīgs un tur Kauņas vai Viļņas, tur jā, gan it kā tu... poļu kaut kāda republika. Ļoti interesanti, jo par Narvu, un protams. Tas viss parādās gandrīz vienlaicīgi, gandrīz vienādā noformējumā. Tā ka es domāju, ka es tā varētu stāvēt, zinām, kaut kāda organizma. Jā, ne, protams, par to, ka tā ir vienkārši, kā tu saki, huligānismas, nu tur nelielisim ilūzijas, tas viss ir organizēts un droši vien pēctecīgi, līdzīgi kā varbūt citur tas ir noticis. Elīna, kā tev šķiet, ir jāsāk par to bažīties kā par lielas sabiedrības daļas domu Latgalē, jeb tomēr tie ir tiešām atsevišķi separātiski noskaņot cilvēki, kas apzināti musina? Es domāju, ka tā bažīšanās jau jāsāk bija laiku atpakaļ un, teiksim, arī ar Ukraiņas notikumiem kontekstā. Un tas, ko mēs redzam, ir tas, ka mēs atrodamies Krievijas informatīvajā telpā. Un Latgale kā reģions, vairāk nekā cita pārējā Latvijas teritorijas daļa, atrodas tieši viņu telpā mazāk, teiksim, vispār nu, tā kā apsakojot Latvijas mēdījus un tā. Un jāņem vairāk, ka Krievija ļoti meistarīgi izmanto šīs te vēsturiskās kultūru vērtības un sanās jau atšķirības domāšanā un uztverē. Un protams, ka, teiksim, atsaucoties uz šīs te konkrētas grupas kaut kādām gaidām un vērtībām, viņiem ir ļoti viegli, ka
kolektīvi sākt manipulēt ar to sabiedrisko domu, jo mums ir svarīgi, lai cilvēki individuāli domātu patstāvīgi un arī nevis, teiksim, tur slēdzot kaut kādus krievu mēdījus Latvijā, jo ir jābūt pieejai dažādiem informācijas avotiem, lai cilvēks kritiski izvērtētu, kas tad ir, teiksim, tas, kam viņš vēlas sliekt, nu, pieslēgties kādam viedoklim un ko viņš, teiksim, redz, ka tā ir klāja kaut kāda maldināšana un centieni ietekmēt viņu, nu, tādā ziņā. Jā, nu tas, teiksim, sarežģītākais, manuprāt, jautājums tieši Latgales kontekstā ir tas, kam pieskārās arī Ģirds, ir nu, vēsturiskie Latgaļi, ja? Un es domāju, ka tur vispār nav jautājumi par to, kā viņi sevi uztver un vai viņi sevi jūta piederīgu Latvijai. Un tad ir šie te cilvēki, kas vairāk ir krievvalodīgie un ar šo te varbūt saknēm no Krievijas. Un tur gan ir jautājums, kāpēc Latvija tik daudz gadus viņus ir atstājis absolūti novārtā, neredot viņiem nedz vēlmi identificēties ar Latgali un Latgales kultūru, šo te latvisko varbūt atzaru, nedz arī vēlmi būt latviešiem un integrēties tādā tīri latviskā vidējā. Nu, tagad mēs, protams, par to varam daudz runāt un daudz pārmest, bet ir skaidrs, ka mēs kaut ko ļoti fundamentāli esam palaiduši garām ar Latgali un tas, vai to izdosies šobrīd noregulēt, tas, protams, ir milzīgs jautājums un tieši kā to izdosies noregulēt. Bet nu tik daudz par šo te separātisko konfliktu vai, teiksim, incidentu Latgales kontekstā. Tad atgriežamies atpakaļ pie Rīgas notikumiem un tas nu gan ir skaidrs, ka vairumam Latvijas iedzīvotāju šobrīd ir tāds, zināms, detektīvu romānu cienīgs sižets. Proti, kas notiek Rīgas satiksmē, kāpēc uzreiz pēc drastiskā cenu kāpuma ir nācis gaismā arī diezgan nesmuks skandāls. Un jautājums inspirēts, neinspirēts, tātad par šo te ūdens pirkšanu kā nanotehnoloģijām. Cik lielā mērā ir vainojama Rīgas doma, cik liels ir šis korporatīvās saites ar Rīgas satiksmi? Ģirt, kā tu skaties uz visu šo notikumu kopumu? Viss šis notikumu kopums smirda vienkārši briesmīgi pa gabalu un vienīgā pozitīvā ziņa visā tajā kontekstā ir, ka ģenerālprokuratūra ir ierosinājis kriminālu procesu, kurš cerams risināsies raiti un beigsies ar konkrētu rezultātu. Tas, kas, ko vēl lieku reizi atgādina šis gadījums, ir tā diskusija, kas arī Valsts kancelējā nesen ir sākusies, tur laikam sabiedrība par atklātību dēlu to inicē par trauksmes cēlāju aizsardzību. Cilvēki, kas kaut kādu iemeslu dēļ pievērš uzmanību nelikumībām, šajā gadījumā pat iespējams tā bija viena no schēmas dalībniecēm un arī ne pats gaišākais un godīgākais cilvēks, bet tādu vai citādu iemeslu dēļ, viņa šeit krāpnieciskajiem darījumiem bija pievērst uzmanību. Šādiem cilvēkiem ir nepieciešams kaut kāds īpašs aizsardzības mehānisms, kāds daudzās Eiropas valstīs darbojās, jo viņi principā uzņemās diezgan lielu risku tajā brīdī, kad viņi atklāti par kaut ko tādu paziņo. Jā, nu tiesiskā aizsardzība, protams, Latvijā ir un darbojas uz šiem te lieciniekiem. Jautājums, protams, jāsaka tā, mēs vakar ar kolēģiem Latvijas Rādio, mums bija diskusija, žurnāls diskusija tieši par šo jautājumu, un mēs nonācām pie secinājuma, ka Latvijā un konkrētāk Rīgā un konkrētāk tuvu Rīgas domē ir vairāk cilvēki, kas, par kuriem var teikt kā par cepelis, biju varens, būšu varens, esmu varens. Un tur mēs atcerējāmies Loginovu, un tur mēs starp citu atcerējāmies arī Bemhemu. Bemhems savā amatā sēž ļoti daudzus gadus un būtu jābrīnās, ja viņam nebūtu izaugušas korporatīvās saites ar Rīgas domi. Šobrīd, protams, mēs varam nomētāt ar olām un iesēdināt Bemhem, bet vai tas ir tas, kas ir vajadzīgs? Un jautājums arī otrs, tad vēršos tad pie Elīnas, vairāk kā pie arī sabiedrisko attiecību cilvēka. Kā tev šķiet šis skandāls? Viņš taču tiek principā ļoti prasmīgi menedžēts, jo viņš parādījās un vēl pašā saknē viņu. Šobrīd tad ir jautājums, kas notika ar sievieti, kas sniedza tā kā komentārus Latvijas tad nekā personīgi komandai. Viņa nobijās, nu, kam tu tici? Viņa nobijās, viņu iebiedēja, viņa pārdomāja, vai viņa tiešām ir galīgi nelīdzsvarot, kā viņa pati šobrīd izsakās? Nu, iespējams, komentējot tieši par šo sievieti, man, protams, grūti tā izvirzīt kaut kādas teorijas. Es domāju, iespējams, tur ir vairāk apstākļu kopums, un daļai tas saistīts varbūt ar kādām šīs sievietes konkrētām vai nu ambīcijām, vai iespējams,
kaut kādiem apstākļiem, kas viņai šobrīd nelabvēlīgi, arī varbūt atrodoties uzņēmumā. Un, protams, mums katram ir sirdsapziņa un cik ilgi viņa klauvē pie tām mūsu durvīm. Tu esi ideālista. Nu, bet tātad tu tici, ka viņā ierunājās sirdsapziņa un viņa aizgāja emociju jūtu uzplūdā atzīties. Un tad tās... Redzi, ir tāda situācija, ka, protams, iespējams, bija informācija, ka šis kanāls tāpat tiks atklāts. Tad labāk tajā mirklī, kad tu zini, ka viņš atklāsies, iet pašam ar to informāciju, nu, ja tu esi iesaistīts tajā nekā sēdēt un klusēt. Bet es nepiekritīšu, ka tas ir veiksmīgi menedžēts, jo viena no atbildīgajām amatpersonām valdē īsti nav komentējusi šo. Nē, nu, principā. Un tas ir ļoti nepareizi, jo tas, kas būtu jādara, būtu arī Memhamam bijis jāatbild uz žurnālistu zvaniem un jāsaka, ka jā, viņš to, teiksim, nu, protams, viņš to varētu izdomāt, kā viņš vēlas, bet ka viņš to dzird pirmo reizi un ka šis atklāja to, ka viņiem ir jāveic iekšējais audits un rūpīgāk jāpievēršas tiesiskajiem aspektiem un reāli tie iepirkumi un konkursi, kas tiek sludināti, ir, nu, ir jāveido konkursu un iepirkumu nevis līdzīgi ar Rīgas domē, notiek šobrīd dažādas, nu, bet tas ir saistīts arī ar Rīgas satiksmi, tur tas reklāmas izvietojums vienai kompānijai bez konkursa. Un kaut kāda tur vēl cita apsaimniekošanas lietas. Nu, tā nav labā. Jums, piemēram, kolēģi, nerodas tāda sajūta, ka Rīgas satiksme gadiem ir dzīvojusi, kā gribu tā daru, principā mazā karaļvalsts dzird? Ja, principā jā, šajā gadījumā tur par šo iepirkumu konkursu nebija. Galvenais tiek nekaunīgi sarīkots par maksimālo iespējamo summu, par ko konkursu nav jārīko. Nu, jā, iepirkums. Tieši tā. Principā, un otra sliktā ziņa ir tāda, ka es pēdējā laikā, teiksim, pēdējās laikam nedēļas laikā esmu lasījusi divas intervijas medijos. Viena ar Bemhemu, viena ar Ušako. Viņa stāsta par to, ka vienam apsveicam dzimis bērns tulīt, kā viņš ir iepazinies varbūt tur ar sievu, kur viņš ir audzis, kā viņš mīl Rīgu. Otra stāsta par to, cik daudz viņam ir pieredzes amatā gadu desmitiem un neviena vārda par to, kas reāli notiek Rīgas satiksmi par biļetēm, par budžetu. Nu, tātad iespējams arī mediji paši nedaudz ir vainīgi, ka nejautā. Un tad ir jautājums, kāpēc nejautā? Tas iespējams bija kādas speciālas intervijas. Nu, redzi, tātad es domāju, ka šis skandāls neaprims un lai vai kā tur mēģināt varbūt šobrīd skatīties konkrēti un lokalizēt visu uzmanību šo nabaga sievieti, jo tā tas tiešām ir. Šobrīd visi pievēršas uzmanību tajai nabaga sievietei, kas ir bijusi visticamāk viena maza skrūvīte un ne jau no lielākais iniciators, bet domāju, ka neaprims un arī mediju uzmanībā nevar pazust no šī jautājuma loka. Nu, lūk, un iekams mums ir vēl pāris minūtes, gribēju pieskarties tādam. Nu, es savādāk kā ar smaidu to neskatos, bez bērnu nodokļu. Padomju gados, man liekas, ka bija, ja? Jā, bija. Tad ir jautājums. Vajag, nevajag, tu esi mums vairāku bērnu tēvs, nu, tev dzīvē kaut ko smainīt, tu gribētu, lai būtu bez bērnu nodokļu? Nē, es pat kā divu bērnu tēvs. Nē, es šo lietu, principā, skatos it kā neitrāli. Manī nav tas sašutums, kas ir, skatos, tā, laikam, liberāli noskaņotajos Twitter karavīros, kuri sacenšās tagad, kurš vairāk te pasmiesies par parādnieku, jā, kurš ar šo te neveiklo domu ir nācis klājā. Viņi laikam aizmirst, ka šī nebūtu no pirmā reize. Es nespat viņi ir aizmirsuši, ka pirms dažiem gadiem par to runāja Šlesers, un kas vēl pasteidzošāk, vēl 2009. Gadā par to runāja arī Jaunais laiks, ko šie liberāli cilvēki. Tā ka tas nav nekas jauns, tas ir runāts jau vairākas reizes, un vairākas reizes tas ir noraidīts kā nederīgs un pamatoti. Proti, nu, no vienas puses nav nekas ārkārtējs, ja valsts ar nodokļu politiku mēģina ne tikai gūt ienākumus, bet arī kaut kādā veidā virzīt cilvēku rīcību noteiktos, viņuprāt, vēlamos virzienos. Teiksim, akcijas nodokļu alkoholam ir arī kā viens no mehānismiem, lai mazinātu cilvēku nodzešanos. Un bet te pašā laikā demogrāfiju virzīt ar nodokļu politiku, nu, tas ir pārāk smalka un intīma lieta, lai tik brutālā metodē, tas ir tā kā ķirurģiska operācija ar motorzāģi, apmēram vienā veidā. Ir cilvēki, kuri objektīvi iemeslu dēļ, tas ir diezgan dzīves personīgas traģēdijas, viņiem nevar būt bērni, un tad ko viņiem tagad būs jāiet ar savu ārsta izziņu un jāatrāda šī konfidenciālā informācija vidam, lai viņi atbrīvo no šī nodokļa, jo viņš nevar.
Es patiesībā domāju, ka šeit ir bišķiņu uzpūstas tur deputāta kaut kāds neveikls izteikums un vai arī viņa paša mēģinājums sev pievērst uzmanību. Tas, ko drīzāks no Nacionālās apvienības sagaidīt, nevis šādas te konkrēti skaļas populistiskas paziņojumas, bet konkrētu konsekventu rīcību pie tā, kas bija viņa programmā. Atvieglojums, es tu man jautāju, kā bērnu tā, atvieglojums par katru apgādībā esošo bērnu, tas, kas ir šobrīd, šis neapliekamā minimuma palielinājums reāli praksē, viņš ir gandrīz nejūtams, tie ir kaut kādi 30 eiro laikam Jā. Pie algas. Nu redzi, mums vēl ir palikusi pēdējā minūte, dodu vārdu tev. Kā tu uzskati, vajag tādu nodokli, nevajag? Principā es uzskatu, ka viņš jau apgriezt eksistē šobrīd caur šo te neapliekamo minimumu par apgādību esošām personām, nu un vairākiem bērniem un citām tur politikām. Vienkārši mēs to neesam tā uztvēruši. Mēs nevis maksājam, bet mums tā kā netiek piešķirt atlaidu nodokli. Savukārt par šo te konkrēto izteikumu, nu principā to var arī traktēt tā, ka valstī ir sociālo garantiju sistēma. Un tad attiecīgi tie cilvēki, kuriem ir bērni, to bērni iemaksās attiecīgi viņu pensiju fondā, viņiem saņemot pensijas. Nu jā, skaidrs tātad viedokļi dažādi, bet principā ideja ir izskanējusi tagad mūsu ziņā vai vērtēt un kā vērtēt. Labi, kolēģi, teikšu paldies, ka atradāt laiku un uz tikšanos nākamnedēļ. Visu labu!